Re! Viss ēters ir te! Lai atjaunotu seno talkas tradīciju, Jelgavas novadā kopš pagājušā gada nogales biedrība Dimzēna rīko malkas talkas. Biedrības vadītājs pats piedzīvojis nelaimi un saņēmis atbalstu no apkārtnes māju iedzīvotājiem, tāpēc uzskata, ka iepazīstot savus tuvākos kaimiņus un apvienojot spēkus ikdienā, varam tikai iegūt, jo mūsdienās vēlme palīdzēt lielākoties rodoties tikai tad, ja notikusi kāda nelaime. Ceļš caur Ozolu gatvi ved uz Zildeguņu mājām, kas savā garajā mūžā pieredzējušas gan baiso izsūtīšanu, gan pirmskara laika kopīgās saiešanas un talks. Saimnieces, kur esot Sibīrijas bērns un ģimenes īpašumu atgūs vien pēc neatkarības atjaunošanas atceras, ka vecāki stāstījuši, kā kaimiņi gājuši viens otram palīdzēt lielajos darbos. Un kulšanas un kādas tikai sienu, bet tad, kad mēs atguvām šito māju 91. Gadā, tad jau arī Rīga kaimiņa nācīja sienu pļāva, jo iesākām govis turēt, jo darbi nebija ne mani vīram un meitas trīs jāskolo bija, un tā kā talkojām arī. Tagad saimniec lielajā mājā ikdienā dzīvo viena, bet palīdzēt cenšoties bērni. Šoreiz par pārsteigumu saimniecei malkas taukā pieteikusies biedrība Dimzēni ar saviem talciniekiem. Draudzīgā pulciņā, kur darbiņš atrodas gan lieliem, gan maziem, sazāģēt, saskaldīt un šķūnītīs sakraut dažus kubus malkas, esot tīrais nieks. Mēs mājās rīkojam talkas un divreiz bija vienreiz Dimzēnos un šitā trešā. Kā tev patīk vispār viss šī darbošanā? Man patīk strādāt, es jau no bērnības strādāju un patīk. Strādāt arī māk? Jā, sarumā, es mājās kuriem. Nu, grūti ir strādāt, piemēram, vienam pašam, jā, maza motivācija un tā tālāk. Un noteikti strādājot kopā ir tā vēlme palīdzēt, tā vēlme izdarīt visu līdz galam, cik vien tas ir iespējams, un tas arī ļoti labi redzams ir šajā talkā. Talkas Latvijā bija populārs pagājušā gadsimta 20. un 30. Gados. Ideja seno kultūra vēstures mantojumu atkal atdzīvināt biedrības Dimzēnu vadītājiem radusies pēc uguns nelaimes savā saimniecībā. Vienu brīdi jau šķita, ka Latvijā tāda savstarpējā palīdzība, nu nezinu, mēs varam varbūt izrauties no kādas milzīgas valsts pakļautības vai dziesmu svētkus noorganizēt, bet visā pārējā laikā mēs tā kā cīnāmies pa vienam. Bet tad bija tiešām, ka cilvēki paši zvanīja, prasīja, kāda ir vajadzīga palīdzība, un mēs, pateicoties šīm talkām, arī spējām dabūt atpakaļ to pūti lielā mērā. Un tad es domāju, bet vai ir jāgaida nelaime, lai satiktos un vienkārši palīdzētu viens otram. Ar pašvaldības projektu finansējumu biedrība iegādājusies nepieciešamos darbrīkus un kopš pagājušā gada nogales organizē malkas talks. Zildeguņu mājas esot 7. Talkas vieta. Biedrības vadītājs RTV teica, ka palīdzot tik vienam, kurš to vēlas. Zemgales ļaudis gan esot kautrīgi, tāpēc nereti nāks pašiem lūkot, kam palīdzība nepieciešama. Tomēr galvenais esot, lai kaimiņi iepazīst kaimiņus un tām piekrīt arī šīs mājas saimniece. Sandra Leitāne, Andrs Pāns. Vidzemes televīzija.